Re, viss ēters ir te! Pārdaugavā netālu no pieminekļa Uzvaras parkā noslēdzies gājiens ar moto par atbrīvošanos no padomju mantojuma. Tajā bija aicināti piedalīties visi Latvijas patrioti, un šim aicinājumam atsaucās vairāki tūkstoši cilvēku. Sakuru dārzā Uzvaras parkā šobrīd atrodas arī žurnāliste Vita Anstrate, lai pastāstītu vairāk. Viņa mums pievienojas tiešraidē. Sveicināta, Vita, kā noritēja pats gājiens un galā vēsti, kas tad šobrīd notiek parkā. Sveicināti, kolēģi, labvakar, skatītāji. Patiešām gājiens no brīvības pieminekļa līdz pieminekļim ar absolūti pretēju simbolisku nozīmi šeit Pārdaugavā noslēdzās pirms aptuveni stundas. Un palēnām noslēgumam tuvojas arī koncerts un organizatoru uzrunas. Gājiens bija ļoti plaši apmeklēts pēc policijas aplēsēm. Tajā devās pat vairāk nekā 5000 cilvēku. Un mēs varam redzēt, ka arī šobrīd šeit Pārdaugavā cilvēku ir ļoti daudz, bet palēnām uz vakar pusi viņi jau sāk izklīst. Es teiktu, ka kopumā gājiens ir noritējis mierīgi. Policija ir apstiprinājusi informāciju par atsevišķām aizturētām personām par sīko huligānismu, un kāds cilvēks arī ir it kā mēģinājis bloķēt gājēju plūsmu, tomēr kopumā ir visai mierīgi. Šeit ir ļoti daudz cilvēku ar Latvijas, Ukrainas karogiem, redzēju arī kādu sievieti ar Lietuvas karogu, un noskaņa ir absolūti tiešām patriotiska. Kāpēc šodien vispār kaut kas tāds šeit notiek? Tā ideja pilsoniskā iniciatīva radās pagājušajā nedēļā. Pēc notikumiem tepat Pārdaugavā 9. un 10. maijā, kad vairāki cilvēki pulcējās un atklāti pauda atbalstu Krievijas karam Ukrainā, tādēļ cilvēki, kas šodien devās gājienā, vēlējās parādīt savu nostāju, un viņi arī pieprasa nojaukt visus padomju režīmu slavinošos pieminekļus, mainīt ielu nosaukumus, un viņiem ir arī citas prasības. Bet ko teica paši gājienu dalībnieki? Lūdzu video. Vīrs tēvs ir mācībās lielajās militārajās namejas, taču šodien ir ļoti liels, jā. Kaut kā bija tā sajūta, ka ir jānāk un jāparāda, ka mēs esam. Es gribu, lai mazie atvases, lai arī sāk pamazām pierast pie politiskās audzināšanas, jo es atmodas laikiem gāju cauri, nu viņiem tagad arī pamazām būs jāapzinās, kā pa savu valsti jāpastāv. Mēs mīlam savu valsti, mums ir kolosāla, brīnišķīga valsts Latvija ar savu simboliku, ar savu vēsturi. Visi līdzīgi domājušie sanākušie šeit un grib Latvijas vērtības parādīt. Es biju barikādēs. Man ļoti liels prieks, ka šeit daudz cilvēki ir atnākuši. Es ļoti priecājos. Un es esmu šeit tamdēļ, ka es nevarēju būt citā vietā. Es atnācu, lai atbalstītu Latviju un latviešus. Un vispār viens no iemesliem bija arī, lai sunim iedot riktīgi pieredzi ar riktīgi daudz cilvēkiem. Jo šis ir Teodora servisa suns, kas būs, palīdzēs cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Patiesībā aizvainojums un dusmas ir katru gadu par to, kas notiek pie okupācijas pieminekļa. Man vēlēšanās vienmēr bijusi ne tikai, lai viņi nojauc, bet lai tos grūžus iegāž Daugavā pretī likniņdārzam. Jo tad būs piepildījies tas pumpura pravietojums, kad Lāčreiz beidzot savu ienaidnieku iegāž nogāž no klints Daugavā. Tulūk teica gājiena dalībnieki, un pasākums lēnām tuvojas tā izskaņai.